Go! Es apstājos, tur atkopēju papiešu. Neišķi. Tas vajag vēl neišķi. Tikko laiks. Go! Kas bija? Man ir jāzina pa kāju! Kāpēc tu saki jausmanās, mēs? Kurš ir pa visu? Pa lauku? Viss arī!
A, ti pa te trapi, ne? A, super. Ma gol, skoj, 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 skoj. He's Bob. Mums! Hey,